Re, viss ēters ir te! Šovakar jau uz otro raidījumu savā 10. sezonā pie skatītājiem atgriežas Latvijas televīzijas oriģinālā raidījums Gudrs vēl gudrāks. Tieši pirms nedēļas, 7. oktobrī, to atklāja 6. klašu pirmais pusfināls. Par to, kas šogad iecerēts un kā šī tradīcija 10 gados mainīsies, mēs vaicāsim raidījuma režisorai, redaktorai Inai Kronbergai un arī vadītājiem Kasparu Mozoliņam. Labs rīts! Labs rīts! Labrīt! Labrīt, gudrnieki! Labrīt! Tas ir pareizi, tas šitā vajadzētu. Labrīt, gudrnieki! Man sapcīt bija iespēja jau pagājuši piekdien dīvaini, kā es tā trāpīju pirmajā reizī te uzmest aci, drusku arī mājās un nu, vērienīgi, tiešām vērienīgi atkal skatījos, drusku līdzi sapratu pieķēru sev pie domas, ka kā tad īsti ir šādi vai tādi, nu, ka nevisu zinu 100%. Un tad bija sesto klašu. Sesto klašu trāpa jau nesaizdomājos, bet ne par to arī, par to, ka tāds šovs gandrīz vai, bet kā jūs to paši saucat? To var saukt par šovu vai tam ir cits ģenētiskais kods. Jā, tas ir zinību šovs. Zinību šovs. Tas ir zinību šovs. Tā mēs varam saukt to arī, jā. Jā, varam saukt. Es domāju, tā identitāte, nu, tas tomēr drusku vairāk sasaistās ir, es domāju, tad misiju arī tomēr, vai ne? Noteikti arī, un mēs jau daram visu, lai izceltu tos gudrākos prātus un aizrautīgākos skolēns, iedvesmoties paši no viņiem arī mēs spējam. Iedvesmojam viņus, viņi iedvesmo mūs, un tad mums ir tā lieliskā iespēja braukāt apkārt arī pa Latvijas skolām, redzēt to dažādību, novērot, kā nu kurš dzīvo un ko nu kurš dara. Es vienmēr esmu vienkārši muti vaļā par to, cik daudz viņi spēj izdarīt un cik daudz viņiem ir hobiji. Un beigās, kad ir intervija ir galā, tad Ines saka, nu tā, tu visu izdarīji. Un, protams, ka beigās atklājās, ka viņam ir vēl trīs hobiji, ko mēs esam aizmirstuši pieminēt, un mēs slēdzam atkal kameras iekšā. Tāpēc šovs, noteikti, ka šovs. Man liekas, 10 gadu garumā arī Gudrs vēl gudrāks ir ļoti pamatīgi kaldinājis to pārliecību, ka gudram būt ir arī stilīgi. Jau sen tas ir stilīgi un tas ir vērtīgi. Man liekas, tas ir arī ļoti nozīmīgi tādā jauniešu sabiedrībā. Pielīp bērniem tā garša. Absolūti, absolūti pielīp. Un, kā jau es esmu teikusi un saku, ka gudram būt ir stilīgi, un mēs ļoti daudz jauniešiem esam palīdzējuši kļūt stilīgiem. Bet kas tie uzticamākie skatītāji ir? Tie paši mazie vienaudži vai lielie viņu vecāki skolotāji? Vai ir ļoti dažādi. Un arī braukājot pa skolām, mēs dzirdam, ka skolotāji paši tur skolotāji istabā saka, nu jā, nu jums tie jautājumi, kas jums tos jautājumus sastād? Nu, dēļ dažreiz tā, ka uz pauzes ir. Bet patiesībā milzīgs darbs ir ieguldīts, lai tos jautājumus sastādītu un ģenerētu tieši attiecīgajai klašu grupai. Bet skatās dažādi, ļoti dažādi. Skatās tie, kuri paši audzina tās klašu grupas audzēkņus mājās, ir tie, kuriem jau tie ir mazbērni, bet tie paši arī vienaudži skatās un seko līdzi. Jūs jau arī, vai ne? Tā kā daudz skatāties, vai ne? Pārliecināmies, ko esam aizmirsuši no skolas programmas. Un nav tās pareizās atbildes. Un tad atkal, protams, ka mūsu vecuma cilvēks skatās un zina pareizās atbildes uz tiem jautājumiem, uz ko jaunieši nezina. Un tad ir apmēram 1-1. Bet beigās ir 2-1 viņu labā. Jā. Es varētu teikt, ka ir izaugusi vesela paudze. Mūsu mazie kosmonauti ir konkrēti viens piemērs, es varbūt nesaukšu vārdā, lai būtu pārsteigums, jo viņš būs nākamā mēneša raidījumā. Mazais kosmonauts, mēs braucām vienreiz, otrreiz, trešoreiz, viņš cīnījās līdz galam, kamēr viņš kļuva par gudrāko. Es neatceros, pēc cik reizītēm, laikam četrām. Jā, trīs vai četras. Un nu, kā viņš atsūta video, un viņš ir kosmosa augstskolā, ja, institūtā, Vācijā, un viņš tiešām studē kosmosu. Un no paša sākuma viņš teica, es būšu kosmonauts, es darīšu visu. Un tā ir tā milzīgā uzņēmība viņiem. Un, starp citu, man no viena maza pietklasnieka ir viena frāze, ko es pati sev definējusi un arī uzlikusi redzamā vietā. Atlikt nozīmē neizdarīt. Un piektās klases jaunietis to mums pasaka. Es dzīvoju pēc tāda principa. Fantastiski. 10. sezona, jubilejas sezona, ar ko tā būs, nu, varbūt citādāka?
torti jau katru reizi negriezīsiet, gan liek, ne? Ar tām tortēm ir tā, ka mēs sākumā prasījām, ja, uzprasījāmies, un pēc tam tās tortes nāca viena pēc otras, viss bija ļoti, ļoti, ļoti garšīgs. Mēs visu novērtējām. Tagad mēs, kur tortes esam paēduši, jāturpina vingros, mēs dalāmies, mēs sākām reku, mēs sākām ar to, ka mēs sveicām mūsu uzticamākos skatītājus, Inai arī ir sagatavot runa par to, kam tam mēs pateicamies ar šiem keksiņiem, ne tikai tiem konkrētiem cilvēkiem, kuriem iedavām. Kas jauns? Tie, kuri neredzēja pagājušo spēli, es domāju, ka ieraudzīs vairāk gaismu, vairāk visādu kikeļu. Šovīgo to momentu, jā, kā tu minēji. Un mēs vēl vairāk cenšamies tā kā atklāt tās personības no kaut kādām citām šķautnēm un citiem veidiem. Bet pateikties mēs tik tiešām gribam. Sāksim, vai ne? Jā. Mēs sākumā pateiksimies veciem gudriniekiem, pieredzējušiem gudriniekiem, esošajiem skolotājiem, skolu direktoriem, šoferīšiem, kuri ved pie mums vecākiem, milzīgajai TV komandai, ja? Kuru mēs neredzam, bet nu, mēs skaitījām simtos viņu ir. Jā, labi, ka ne tūkstošos. Visiem jautājumu sastādītājiem, sadarbības partneriem un nu, tur pat tiešām lieli simti. 10 gadu laikā ir tiešām savācies. Es teiktu, kaut kāds cipars atrada vairāk kā 2500 dalībnieku, gan arī 10 tūkstoši jautājumu. Un, nu, jā, pie TV ekrāniem pavadītas 18470 minūtes. Tā jūs laikam vietu bet tās skaitīja. Noteikti ir starp vērtīgākajām pie TV ekrāna pavadītajām minūtēm. Starp citu, kā ir gudrība pielīp? Gudrība pielīp, jā. Nu, es arī pats esmu iedvesmojies jau trešā augstskola. Tagad sāku septembrī. Un šodien ir brīvdiena. Tā kā es varēju ierasties pie jums, tāpēc mēs esam piekdienā. Ne tikai tāpēc, ka raidījums vakarā. Tā es cenšos nebastot, jo pietiekam sanāk bastot arī Latvijas televīzija. Bet gudrība pielīp, un mēs kaut kā paši pavalkamies. Un arī man komanda, arī Ina un citi mani kolēģi no Latvijas televīzijas saka, nu, bāds, kā vajadzētu turpināt vai vajadzētu sākt mācīties. Jā, un tad pēc tam... Bet tas pieklasnieks saka, atlikt no zīme neizdarīt. Tieši tā. Nē, viss notiek. Trešais bakalaurs, un mēs paši virinam grāmatas, tā kā ir. Vienreizēji. Es saprotu, ka šī tiešām ir kustība. Gudrs vēl gudrāks varētu saukt par kustību Latvijā. Tas nav tikai viens raidījums, bet... No tomēr... Zinība šovs, kustība. Daudz definējumu. Daudz definējumu šodien. Lai brīnišķīgi un zināšanām piepildīt. Jā, piekdienās un jau šovakar atkal pirms 7 īsi. Un vēl tā aplikācija jālieplādē, var spēlēt līdzi citādāk. Nu, ko tu tur nevar jau visi pieteikties un aizbraukt pie mums pie tām pultīm stāvēt? Tad lejuplādē aplikācija, gudrs vēl gudrāks spēlē līdzi un sacenšās. Ideāli. Tā bija ļoti laba piebilde. To es pirmajā reizītē neizmēģināju. To varētu pamēģināt tagad. Lūdzu, izdarīt. Un Ina Kronberga, gudrs vēl gudrāks. 10. sezona, šī svinīgā, varētu pateikt, reize. Un otrais raidījums jau šajā oktobrī šovakar.